Re, viss ēters ir te! Ķekavas novada domes lēmums aizliegt azartspēles savā teritorijā bijis nelikumīgs. Tā uzskata vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, kas šodien pieprasījusi, lai pašvaldība atceļ aizliegumu. Lēmums jau raisījis plašu rezonanci un pārmetums par azartspēļu lobiju. Bet kādēļ ministrijai nepatīk ķekavnieku cīņa pret spēļu zālēm? Un kā pašvaldība rīkosies tālāk, to skaidroja kolēģis Ģirts Zvirbuls. Ķekavas novada teritorijā ir tikai viena spēļu zāle, un šobrīd pandēmijas laikā tāpat ir slēgta. Taču pašvaldības ieskatā arī ar vienu ir vairāk nekā pietiekami. Tādēļ septembra sākumā Ķekavas novada doma nolēma aizliegt azartspēļu vietas savā teritorijā. Taču vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija pat šo pašvaldības aizliegumu apturējusi. Ministrija, izvērtējot saistošos noteikumus, secinājusi, ka pašvaldība pārkāpusi savas pilnvaras, nav izvērtējusi esošo situāciju, nav atspoguļojusi aizliegumu teritorijas plānošanas dokumentos un nav pēc būtības pamatojusi ierobežojumus. Vispārīgi apsvērumi, tie, protams, visiem ir zinām, ka azartspēles iespējams kaitē dažādiem iedzīvotāju labklājības jautājumiem vai rāda sociālo vai psiholoģisko spriedzi. Tas, protams, vispārīgi ir minēts arī plānošanas dokumentos, bet konkrētai teritorijai, konkrētām teritoriālajām vienībām šim izvērtējumam bija jābūt par katru vienu šo teritoriālo vienību atsevišķi. Ministra Artūra Toma Pleša pārstāvētajai partijai Latvijas attīstībai jau iepriekš izteiktu pārmetumu par ciešām saiknēm ar azartspēļu nozari. Ministrs apgalvo, šoreiz nekāda lobēšana neesot notikusi. Nekādā gadījumā šis jautājums ir strikti juridisks un tam nav nekādas politiskas pieskaņas, jo šajā gadījumā arī ministrijas juridiskajiem ekspertiem vērtējot konkrētos saistošos noteikumus, kuri Ķekavā tika pieņemti, tie vienkārši ir netlikumīgi. Savukārt Ķekavas novada domas priekšsēdētājs Juris Žilko uzskata, ministrijas rīkojumā izteiktie pārmetumi ir nepamatoti. Ka mēs esam darījuši visu iespējamo, lai aizstāvētu Ķekavas novada iedzīvotāju intereses. Mēs pirms tam tomēr esam izvērtējuši situāciju un runājuši ar pašvaldības policiju, ar sabiedrību, ar aktīvāko daļu. Un ir faktiski nospiedošais vairākums ir pret šīm azartspēlēm. Pēc procedūras Ķekavas novada domai tagad divu nedēļu laikā jāizlemj par tālāko rīcību. Domes vadītājs uzskata, azartspēļu aizliegums būtu jāsaglabā, bet ministrijas rīkojums jāapstrīd Satversmes tiesā. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.